starp citu, ir ļoti labas zāles parādīs atkal tos, kuri nestrādā, vai tos, kuri atrodas nevietā. Tāpēc, ka tie cilvēki, kas ir savā vietā, tur, kur viņiem jāstrādā, viņiem nav par ko baidīties, viss ir kārtībā. Bet tie, kas ir nevietā, Spānijā apskaties, bezdarbs pārspēr par 25%. Sliņķi. Tā ir tīrīšana. Tas ir apmēram tas pats, kas mums šeit ziemā ir gripa. Viņi ir vajadzīgi, lai sadedzinātu mēslus, ko ir cilvēks par gadu savācis, un katru gadu ar gripu slimo tie, kas ļoti pārkārtīgi. Tāpatās ir bezdarbs līdzīgi. Tie cilvēki, kas nestrādā to darbu, kas viņiem ir labvēlīgs, kas neiet pa to tāciņu dzīvē, kas viņiem tā kā atbilst, bet viņi grib kaut ko citu, viņš agri vai vēl pārtais par bezdarbnieku, lai padomā. Notiek tādā veidā cilvēkiem iedot iespēju apdomāties. Varbūt nāks pie prāta. Situācija viņš negrib klausīt jau šeit, viņš negrib klausīt. Jā, viņš negrib, vienīgais varbūt Anglijā par to vairāk maksāt. Bet darbs tas pats. Un varbūt dažam arī Anglijā būs labāk. Bet cits aizbrauc uz Angliju, nezinu, kā pēc tam tikt atpakaļ. Man te daži zvana. Es nepaklausīju, aizbrauc 200 lats avio biļetē. Es saku, avio biļete nemaksā 200 lats. Kam tev viņi vajag? Tas ir kā aizbrauc, nevar pat 50 poundus nopelnīt, lai nopirkt vienu virzienu biļeti atpakaļ. Tas ir kā jāsaprot. Ja jums vajadzētu, jūs tepat Rīgā aiziet, nezinu, trauks 3 dienas pamazgāt, kaut kādu naudiņu nopelnīt. Vai izdomāt vēl kaut ko citu. Tad visu kaut ko var izdarīt, ja vajag gribēt. Līdz ar to, kamēr šamī būs šķitrā, šķitrs vēl ir saistīta ar ieročiem. Viena šķitrs nakšātrē ir ļoti saistīta ar ieročiem. Tas, ko es tagad ziņās lasu, to tikai apstiprina, ka Amerika, neskatoties uz to, ka pasaulē visur ir krīze, nelasījāt? Nesakojiet līdzi. Es jums ieteiktu pasakot. Amerikai ir vislielākais apgrozījums vēsturē pārdodot ieročus. Pēc karā izdomāja nopirkt tankus un lietmašīnas. Netuvojās. Amerikas ir 85 miljārdi apgrozījums, Krievijai 4,5. Jā, statistika. Es arī biju pārsteigts. Iedomājieties, 85 miljārdi atrodās elementāri, lai nopirktu jaunāko, modernāko kāru tehniku. Tur Arābi, Saudarābija, no turienes vējuši būšu pasūtītāji. Kā gatavojas kaut ko darīt? Labā ziņa ir tāda, ka globāls karš nebūs. Ziniet, kāpēc? Naudas nevienam nav. Bet, lai karš būtu ļoti daudz naudas. Visi ir parādā. Parādā nav tikai dažas valstis. Un nav izdarīt karot. Ja būtu daudz naudas, būtu par ko karot. Karot ar parādniekiem. Bezjēdīgi naudas tērēšana. Tā kā liela globāla kara nebūs. Bet tas, ka dažādās valstīs, piemēram, Krievijā draud revolūcija, ka pavisam traki var būt tuvākajos 2,5-3, varbūt pat 5 gadu laikā būs jautri. Ja Krievijā kaut kas notiks, tā automātiski Baltkrievijā